Esiet sveicināti hokeja rītā. Pēc vakardienas brīvdienas Latvijas izlase, cerams, ir atgūsies pēc visiem tiem savainojumiem, lielākajiem vai mazākajiem, kāds no kurām bija pēc pašaizliedzīgās spēles ar Čehiju. Un šodien ļoti gribas ticēt, ka visi ir par 100 un vairāk procentiem gatavi cīņai pret Norvēģijas valstsvienību. Šīs spēles sākums pulkstens 16:20, bet nu mazlietiņi atskatīsimies arī uz to, kā tad vakardienu pavadīja Latvijas hokejisti. Sveiks, Antoli! Jā, labrīt! Norvēģija vakar spēlēja, mēs nespēlējām, par to mēs vēlāk parunāsim, vai tas kaut kā varētu ietekmēt tā mūsu brīvdiena un tas, ka Norvēģija, nu viņiem gan bija tā sauktā dienas spēle, 16:20. Bet smaga. Ļoti smaga spēle, viņiem bija ar Slovēņiem, abām komandām ārkārtīgi svarīga spēle, bet par to nedaudz vēlāk jā, tā ka mums jau vakar trenējās un tev jau ir arī ieraksti no bija brīvāka no diena. Jā, bija brīvāka diena, drīkstēja paši spēlētāji izvēlēties vai darboties arēnā Rīgā, svaru zālē ar trenažieriem, varbūt arī kādu bumbu pēc tam uzspēlēt, vai arī doties uz ledus treniņu. Tur gan bija tikai divi vārtsargi, Givars Puninovs un Kristers Gudļevskis, divi no līdz šim pieteiktajiem vai tobrīd pieteiktajiem Latvijas izlases hokejistiem, Dāns Ločmels, kurš laukumā tika tikai pirmajā mačā pret Kanādu, divas trešdaļas un Roberts Mamčits. Un tad arī abi nepieteikti Arvils Bergmanis un Renārs Krastenbergs, kurš vēlāk tika pieteikts pasaules čempionātam, kas loģiski, jo Teodors Bļugers turpina cīņu par Stanley Kausu un Vegas nebūs. Golden Knights nebūs, sastāvā. Nu, labākajā gadījumā viņš varētu uz kādu finālu pagūt, bet tas jau nav nopietni, kā mēs saprotam. Nu jā, un tad arī pēc treniņa aprunājos ar Robertu Mamčicu. Viņš teica, ka nav bijis viegli aizmigt pēc spēles ar Čehiju, nācies pamocīties pa gultu, bet jau vakardien pēc tās uzvaras eiforijas visi čaļi esot ar abām kājām pie zemes un gatavi šīs dienas spēlē, lūk Mančits teiktais. Domāju, ka nē, visi saprot, ka jā, Forška uzvarējām pirmo reizi vēsturē Čehijas izlases, bet kā treners uzreiz teica, vakar pēc spēles viss ar uzvaru, bet mēs paši saprotam, ka čempionāts tikai sākās un mums vēl priekšā 4 spēles būs un jāgatavojas katrai spēlē, jāmēģina izcīnīt maksimālu punktu katrā spēlē un lai daudz nepriecējamies arī. Par veselību runājot, kā jau minējām, tad vairāk spēlētāji guvas vairāk vai mazāk nopietnas savainojumus. Par Uvi Balinski bija runa, ka viņam roka sāp, Andrim Džeriņam ripa pa galvu trāpīja, dažādi sasitumi, zilumi arī citiem. Un lūk par mūsu spēlētāju gatavību vakardien, mūsu izlases viena no treneriem Laura Dārziņa teiktais. Daktora korpus strādā darba pilnas rokas, bet kopumā nu, ir traumas, ir sāpes, bet šobrīd teiksim, tā patie spēlētāji, kuri dodās cīņā traumām, tās viņu traumas, teiksim tā, nu, viņi tāpat to savu pienesumu var izdarīt tuvu savam maksimumam, kas mums dar, jā, un ja viņiem ir tas gribas spēks un tā vēlme, tad mēs esam, protams, priecīgi, ka mums nav jādara kaut kādas kardinālas rokādas sastāvā, bet, nu, visam ir sava robeža, jā, ja kaut kur teiksim, tās spēlētājs nespēs vai izdarīt to savu kaut kādu spēles plānu, tad es domāju, viņš arī apzināsies, ka labāk tā, nu, dialogā ar ārstiem, ar treneriem tiks pieņemts kaut kāds lēmums, bet šobrīd lai vai kā būtu, viss ir uz strīpes. Lauris Dārziņš arī atzīmēja, ka spēlē pret Čehiju jau treneriem vairāk patika tas, kā mūsējie darbojās skaitliskajā vairākumā, bet nu, tā ir tā lieta, kur vēl var pielikt, jo neviena gūti vārti nav. Nu, jācer, ka šim maisam gals atraisīsies vaļā šodienas spēlē pret Norvēģiju, jo nu, ļoti, ļoti pietrūkst šīta spēles elementa pienesuma pagaidām Latvijas izlases sniegumā. Par maiņām arī Lauris Dārziņš teica, ka ir treneriem vēlme, protams, ja visiem ir veselība 100% un ļauj saglabāt tos virknējumus, kas bija izcīnītajā uzvarā pret Čehiju. Ko mēs varam sagaidīt, Antolī, no Norvēģijas izlases šīs dienas mačā? Lauris Dārziņš prognozēja, ka tas būs aktīvs hokejs. Protams, jāņem vērā arī tas, ka vakar jā, viņiem bija spēle. Vakar viņiem bija spēle. Nu, Norvēģiem ir 12 debitanti, kas var radīt tādu maldinošu iespaidu par viņiem. Jo no šīs komandas spēlētājiem 17 spēlē ārzemju komandās, tā skaitā Zviedrijas hokeja līgā,
tā skaitā Somijas līgā, tā skaitā DL ar vārtsargu Haukelandu priekšgalā, kurš tika atzīts par labāko vārtsargu Vācijas hokeja līgā. Piedod, iespraukšu, mums tagad arī būs viens DL vārtsargs, Kristaps Godļevskis, jā. Jā, viņš pie Frištova, man liekas, viņam tur pat ir, nē, tur nav. Viņam ir, viņam ir būs, viņam būs, komandas biedri. Viņam būs Vikings tāds uzbrucējs spēlētajā klubā, jā. Tā, bet atgriežamies pie Norvēģiem. Jā, Norvēģiem ir pazīstami tur Tretenes un Oldens un Nestebē, jaunākais brāls Olimps un Haukalands, Martinsens, jā, un tā tālāk, un Kregdāls un Haga. Bet tie debitanti, viņi ir labi debitanti. Viņiem ir, teiksim, divi U20 Zviedrijas čempioni. Nu, tas ir pietiekami labi. Un arī tie, kas spēlē, arī tie lielākajai daļai debitantu ir ap 30. Tie pieredzējuši spēlētāji. Mm-hmm. Viņi vienkārši iepriekš netika izlasēt, tāpēc, ka bija nedaudz labāki spēlētāji, kuri beidza karjeru vai dažādi iemesli nepiedalās. Ir iespēja un motivācijas spēlē, jau pierādīt. Tā kā Lauris arī teica, ļoti enerģisku hokeju. Un tas, ka viņi vakar mocījās rezultātu ziņā ar Sloveniju, nu, viņi izvirzījušies vadībā, viņi trešo trešdaļu spēlē, kā mēs teikt, uz rezultātu. Neko neizdomājot. Vienkārši, pragmatiski, bet panāca savu, ko gribēja. Slovēņiem bija vairākas iespējas ne tikai izlīdzināt rezultātu, bet arī lai uzvarētu. Bet viņi tās nerealizēja. Un arī nevēlēti Haukelands dabūja labākā spēlētāja balvu Norvēģijas izlases sastāvā. Nu, sausā spēle arī, turklāt kā nekā un 1-0 tikai uzvarēja. Viegli nebūs. Protams, tā banālā nodrāstā frāze, ka vāju komandu pasaules čempionātā nav, un Latvijas izlasē vienmēr jāatcerās ir arī tā rūgtā pieredze, kas ir bijusi daudzus gadus, kad pēc lielām uzvarām ir nākušas ļoti, ļoti smagas spēles. Negribas piesaukt neko nepatīkamāku no atmiņas apcirkņiem, bet skaidrs, ka šodien 100% koncentrēšanās līdzīgi pašatdeva kā mačā pret Čehiju. Visi spēki laukumā jāatstāj un jāizcīna 3 punkti, lai to sapni par ceturtdaļu finālu saglabātu dzīvu. Citu variantu Latvijas izlasēji praktiski nav nekādu šobrīd, ņemot vērā to, kā veidojās situācija turnīra tabulā mūsu grupā. Izteikta viena līdervienība šobrīd ir Šveices izlase, ne tikai tāpēc, ka viņi ir izcīnījuši 9 punktus vienīgie, bet nevienus vārtus arī nav ielaiduši. Protams, spēlējot ar nu it kā otrā ešalona izlasēm, pagaidām viņiem sava līmeņu vai tā pirmā četrinieka pretinieka nav bijuši? Nu, vakar Kazahstānai bija vairākas ļoti labas iespējas. Mēs ar Ģirtu Ankipānu komentējām, un tā kā nekādu citu intrigu tur nebija, tad mēs izdomājām jaunu intrigu. Vai Šveica beidzot zaudēs vārds? Nu, nezaudē. Nu, man spēc, lai viņi nezaudē vārds līdz pašai pēdējai līdz turnīra spēlē. Jā, un tad, lai Latvija šos vārdus atslēdz pietiekam, lai izcīnītu uzvaru, bet neskriesim, tā teikt, notikumiem pa priekšu. Tātad Šveica vakardien sausā 5-0 pārspēja Kazahstānu, Norvēģija tieši tāpat bez ielaistiem vārtiem 1-0 pārspēja Sloveniju. Tas Rīgas abos mačos. Tamperē Dānija diezgan viegli tika galā ar austriešiem rezultātu. Tāds tur 6-2. Jā, un diezgan pārsteidzošs varbūt rezultāts. Ungāri papildu laikā izcīnīja 3-2 uzvaru pār Franciju. Pamatīgi sarežģot dzīvi Austrijai, jo tur, protams, viss izšķirsies priekšpēdējā grupu turnīra dienā savstarpējā spēlē. Austro-Ungārijas duelis būs. Austrija-Ungārija. Bet katrā ziņā tur intriga savērta pamatīgāk ir. Šodien 4 mači arī pasaules hokeja čempionātā Tamperē vispirms uz 16.20 vienlaicīgi ar Latvijas un Norvēģijas valsts vienībām kāps Austrija un ASV. Nu, tur izteikts favorīts, protams, ASV, un man šķiet vienīgā intriga, ar kādu rezultātu noslēgsies šīta spēle. Proti, cik vārtus sabērs ASV valsts vienība, ne tādā ziņā, kurš tad uzvarēs ASV. Ļoti dominantu iespaidu atstāja Tamperes grupā, tik tālu. Nu un vakara mačs Rīgā, Kanāda, Kazahstāna, kur arī būs interesanti pavērot Kazakus kā mūsu aiznākamos pretiniekus. Un Tamperē paralēlijā spēlē Somi, mainieki uzņems Francijas valsts vienību. Nu jā, no spēku samēra vislīdzvērtīgākā varētu būt Latvijas Norvēģijas spēkošanās. Nu, vienīgā patiešām līdzvērtīgā. Nu jā, pārējos mačos intrigas varbūt mazāk par uzvarētāju, bet pārsteigumu gadās vienmēr. Es ceru, ka
būs patīkams rezultāts šodien Latvijas-Norvēģijas spēlē. Un tad jau atkal uz patīkams nots tiekamies raidījumā Hokeja rīts. Rādio SVH ēterā rīt pulksten 11:30. Atgādinu, gan Rādio SVH mājas lapā, gan sociālo tīklu kontos varat arī šīta raidījuma video versiju vērot. Un klausīties Rādio SVH mājas lapā plašākas intervijas gan ar treneriem, gan spēlētājiem. Tā kā uz tikšanos rīt. Tiekamies rīt.